Cerība, ka bumbu pieskarsies Ikstenam. Maķušenko vārds priekšā skaisti individuāli nospēlē un beigās atrod vēl arī piespēli. Bakalanovs no vārtu priekšas, nu tukšos vārtos ieraida bumbu. Tā nenokā izveidojās RFS Fudzal moments. Šeit redzam tālais metiens, nu tur Roškovskis nospēlē ar galvu. Maķušenko gan paliek uz vakti, saprotot, ka varbūt tā, ka viens paks tur paliks. Tik nogūsts prom no bumbas, pakams netiek fiksēts ātreiz pretuzbrukums un Bakalanovs gūst otros vārtus šajā spēlē. Otrie vārti viņam un otrie arī RFS Fudzal komandai. Krīt tur Roškovskis pēc cīņas par bumbu ar Kuļešovu. Tiesneša pārkāpumu šajā epizodē nefiksē un RFS Fudzal spēlē līdz Svilpei. Šajā brīdī Svilpe nesekoja un Labuts Kuzminam. Ukavs par vārtiem! Aleksandrs Kuļešovs pārķer Kuļepova piespēli. Nu ne no kurienes vispār, nu es redzēju, ka ļoti pietuvojies tur bija Aleksandrs Kuļešovs. Izskatījās, ka varbūt pārķers Kuļepova raidījumu ārā no savas aizsardzības zonas, bet ka bumba pat taisno lidos vārtos. Nu,